Sveiki visiem! Man radās doma parādīt jums 10 lietas, kas man ļoti besī Tesla Model X, it sevišķi ziemas laikā. Ja jums tas interesē un jūs gribat to redzēt, tad lūdzu zem šī video ierakstiet jā, un ja savāksies vairāk kā 100 jā, tad es jums parādīšu konkrēti, kas tās ir par lietām.